Vai zini, kura ir svarīgākā ceļa zīme? Priekšzīme. Reizēm pat nenojaušot, mēs rādām priekšzīmi jaunajai paaudzei. Un reizēm viņi rāda priekšzīmi mums. Tāpēc satiksmē rādi labu priekšzīmi, jo tu nekad nevar zināt, kurš uz tevi skatās un mācās. Lieto ķiveri, piesprādzē bērnus un cieni satiksmi. Labrīt! Cienījamie skatītāji visās mūsu tiešsaistes platformās, gan Delfi, gan CSDD Facebook lapā, gan IF lapā, gan arī citās vietās. Mans vārds ir Aivis Ceriņš, un turpmākajā stundas nogriezienī mēs runāsim par un ap mums pieaugušajiem, un kā mēs varam rādīt labo priekšzīmi mūsu jaunākajai paaudzei un viens otram. Šīs dienas diskusija un galvenais mērķis, proti bērnu drošības ceļiem, ko darīt vecākiem, un ko darīt sabiedrībai. Labrīt no Rīgas Motoru muzeja, prieks atgriezties šeit, un es ceru, ka šī diskusija būs arī noderīga jums, un varēsiet paņemt kādas lietas, ko ielikt savos ikdienas ieradumos. Kā liecina CSDD statistika, vasaras mēnešos, kad ļoti aktīvi norit mūsu pārvietošanās ar dažādiem braucam līdzekļiem un braucam rīkiem, ļoti strauji aug un palielinās arī ceļu satiksmes negadījumu skaits, kuros iesaistīti bērni, un pusauģi. Bērni raugās uz vecāku piemēru un pārņem pieaugušo paradumus. Arī tad, kad runa ir par rīcību un paradumiem ceļu satiksmē. Šīs visas lielās kampaņas mērķis, tava priekšzīme, svarīgākā ceļazīme, ir aktualizēt pieaugušo īpaši vecāku priekšzīmīgas rīcības ceļu satiksmē nozīmi un veidojot arī vienkārši drošus paradumus un ieradumus. Šīs dienas diskusijas laikā mēs meklēsim atbildes, kas būtu jāmaina, lai mūsu bērnu atrašanās uz ceļa kļūtu drošāk, mazinoties ceļa satiksmes negadījumu skaitam, kuros iesaistīti bērni, kā arī pacientu skaitam bērnu slimnīcās, kur tiešām cilvēki vēršas pēc palīdzības. Mums šeit aiz muguras ar diskusiju dalībniekiem ir mūsu priekšzīmes alēja, ko ir veidojuši visi šīs kampaņas veidotāji. Tā skaitā CSDD, satiksmes ministrija, valsts policija, IF apdrošināšana un citi. Galvenās tēzes, ko mēs šodien izskatīsim un kam mēs iesim cauri, pareizi un atbilstoši autosaidiklīšu izmantošanu, pārvadājot bērnu automašīnā. Ar elektros kreditiem drīkst pārvietoties tikai no 14 gadu vecuma par šiem noteikumiem, par ķiveru lietošanu, kā arī par citiem mikromobilitātes rīkiem. Mūsu diskusijas paneļa, mūsu sarunas paneļa sastāvs, es teikšu, absolūti izcils no visām pusēm raugoties. Sākšu ar CSDD valdes priekšsēdētāju Aivaru Aksēnoku. Aivar, labrīt, labdien! Tāpat mums arī ciemos TV un radio raidījumu vadītāji, divu bērnu mamma, Rūta Dvinska. Ja? Rūta, sveika, labrīt. Tāpat arī valsts policijas prevencijas nodaļas vadītāja priekšnieks Andis Rinkevits. Andis, sveiks, labrīt. Bērnu slimnīcas, Kliniskās universitātes slimnīcas, bērnu trauma un ortopēdijas mugurkaula ķirurgs un Latvijas bērnu ķirurgu asociācijas prezidents Jānis Upinieks. Sveiks. Un arī bērnu slimnīcas, bērnu psihiatrijas klinikas, bērnu psihiatra Karina Bendert. Karina, labrīt. Šodien sarunā es aicināšu jūs būt kodolīgus. Stundas nogriezienī mums ir jāaiziet cauri ļoti daudzām lietām, un es zinu, ka jūs katrs esat savas lietas profesionāls, gan ja mēs raugamies no kampaņu puses, ko mēs varam darīt, gan no praktiskās puses, lai gan es bērni mums te visiem gan arī ir. Es varbūt sākšu ar jums, kāpēc pieaugušo īpaši vecāku loma ir tik svarīga veicinot bērnu drošību ceļu satiksmē? Vai tā ir mikromobilitāte? Tie ir pirmie izbraucieni divriteņiem. Tā ir braukšana uz pludmali vai pie OMM un OPM automašīnā. Vecāku loma. Jā, labrīt. Man patiešām liels prieks, ka mēs šo diskusiju šodien veicam Rīgas Motoru muzejā, kur ikdienas ir tik daudz dzīvespriecīgu un zināt, kā arī bērni. Un tieši mūsu diskusija ir par bērnu drošību. Bet sāksim no paša sākuma. Ar pirmajiem dzīves gadiem. Patiesībā viss dzīves galvenās pamatvērtības, pamatjēdzienas jau bērns iepazīst, viņā tiek iekodēts pirmajos pāris dzīves gados. Un bērns skatās, pamazām sāk saprast, kas ir labi, kas ir slikti, veic šādu tā kā pētījumu. Un šī pētījumā droši vien, ka pat lielākā nozīme ir vecāku uzvedībai. Kā vecāki rīkojas, attiecīgi bērns to iekodē arī sev.
pavisam maziņas bērniņas jau tikko dzimušas, šobrīd mēs sprādzējam automašīnā, ir speciāli sēdeklīši. Viņš nekā nesaprot, bet es domāju, pat tādā mazā vecumā viņam jau ir tā sajūta, ka viss notiek tā kā pareizi, tā kā droši. Tā kā viņš jau paliek lielāks, viņš nav vienreiz piesprādzēts, viņš saka, tēti, bet tu man nepiesprādzēji. Tā ir tā pirmā dzīves sajūta. Bērns izaug lielāks, mēs viņu sākam sēdināt savā velospēda aizmugurai sēdeklītī, jau uzliekam ķiverīti. Vēl jau vairāk, ka viņš sāk braukt pats ar ritenīti ķiverīti galvā, tētim arī ķiverīti galvā, vai rejam pa ielu, paņemam viņu pie rociņas. Viņš sāk saprast, kur ir ietve, kur ir brauktuve, kā šo brauktuvu šķērsot. Tas viss ir šis labais piemērs. Tādā veidā mēs bērns pasargājam divējādi. Pirmkārt, jau tīri fiziski. Ja bērns necietīs, vai nenotiks negadījums, vai arī, ja notiks negadījums, būs daudz mazāk seks. Bet es domāju, ka pats svarīgākais, ka bērns šādā veidā iemācās un izprot visu situāciju ceļu satiksmē. Un tā ir aizsardzība ilgtermiņā. Gan tad, ka viņš kļūst lielāks, būs pusaudzis, pats brauks kaut kur patstāvīgi, vai arī, ja vēlāk izaudzis brauc ar automašīnu, viņam viss šī te attieksme pret ceļa satiksmi būs jau ieaudzināta, iekodēta bērnībā. Tāpēc tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Kāpēc šī kampaņa tieši par bērniem un tieši par šo priekšzīmi? Patiešām bērni ir cietuši šogad vairāk nekā iepriekšējos gados. Diezgan būtiski vairāk nekā iepriekšējos gados. Zināmā mērā varbūt izskaidrojums ir arī tas, ka dzīve ir būtiski mainījusies. Kaut vai satiksmes intensitāte. Pēdējos 10 gados automobiļu skaits, vieglo automobiļu skaits, Latvijā ir pieaudzis apmēram pa 200 tūkstošiem. Intensitāte ir stipri lielāka. Daudz vairāk ir šo bērnu, kur tiek vesti automašīnās, daudz vairāk viņi saskarās ar intensīvu satiksmi uz ceļa. Tāpat ir daudz jauni izaicinājumi. Tie paši mobilie telefoni, austiņas, kas arī bērniem rada lielu bīstamību uz ceļa. Nemaz jau nerunājot par elektriskajiem skrējriteņiem, šo, kā tikai viņi nav dēvēti, par sērgu, par problēmu, visdažādākos vārdos, tad tāds patiešām arī ir, jo, ja nav saprāta šīs te jaunās lietas lietošanā. Tā kā izaicinājumi ir jaunu un risku problēmu ir daudz, un problēma, manuprāt, arī vēl tā, ka vecākiem arvien mazāk laika. Šajā intensīvajā dzīvē viņi arvien mazāk laika valda bērniem, lai šo te stāstītu. Un pie visiem šiem riskiem man visvairāk pārsteidz tas, ka vecāki pavirši izturās pret vecām labi zināmām drošības lietām. Par tiem pašiem bērnu sēdeklīšiem mēs apmēram gadu atpakaļ veicām tādu pētījumu novērojumu veidā tajās vietās, kur bērni tiek atvesti vai no kādām nodarbībām, vai uz lielveikalu, vai bērndārs. Tiešām ieskatījāmies automašīnās un secinājām, ka apmēram 40% gadījumu bērni netiek piesprādzēti. Nu, tādu vecumu bērnu, kuriem būtu jābūt piesprādzētiem, viņi nav bērnu sēdeklītī piesprādzēti. Nu, manuprāt, tā ir ļoti liela paviršība. Tāpat arī ar veloķiverēm. Nu, līdz 12 gadiem ir šobrīd obligāti veloķiveri braucot ar velospēdu. Šāds pats pētījums parādīja, ka tikai apmēram trešdaļa bērnu lieto šīs ķiverītes. Savukārt vecāki, nu, tikai kad 10% gadījumos. Starp citu arī par sēdekli, par piesprādzēšanos, apmēram 10% arī pieaugušie paši nesprādzējās, ko mēs arī secinājām. Ja, tātad šis piemērs. Un tagad jau ir iespējas ļoti lielas. Es atceros, kādreiz bija bērnu sēdeklīte, tur varbūt grūti dabūt ķiverītes tādas, ko negribas galvā likt. Ja. Šobrīd ir ļoti labi, ļoti labs piedāvājums, ērti, droši. Ja. Tiešām nav saprotams, kāpēc tas netiek izmantots. Cita prece, kā saka. Nu jā, tieši tā. Tālāk jau pārējot pie šiem pašiem elektroskrēritiņiem. Vecāk šos mazos bērnus ved divatā, noliek sev priekšā un ved pavisam maz bērnu. Laikam mazākais cietušais bija kaut kur gadu vai divus gadus vecs bērns uz elektroskrēritiņu. Brauc paši pieaugušie divatā. Ja? Brauc ar bērniem divatā. Nav saprotams arī, kā bērni tiek pie šiem skrēritiņiem vien paši. Acīm redzot, vecāki viņiem dod vai nu savu kartu vai palīdz izveidot šo kontu vai kaut kādā tādā veidā. Ja?
arī kā piemērs, es šeit pat Ezenšteina ielā esmu redzējis, kā brauc ar šo monoriteņu. Brauc pieaugušais, acīm redzot ļoti profesionāls. Ķiver galvā, viss ļoti labi. Un vienu dienu es skatos, viņš brauc ar tādu, nu kādu, 7-gadīgu bērnu. Un tas ar uz tā monoriteņa. Ja? Mm-hmm. Nu labi jau, ka bērnu kaut kādiem riskiem radina, bet nu, tas vienkārši šokējoši. Tā kā es gribētu teikt, ka mēs neizmantojam visas tās iespējas, kas šobrīd ir. Jā, mēs bērnus diezgan daudz cenšamies izglītot. Gan skolās mācot velo noteikumus un iegūstot velo vadītāju apliecības, gan dažādos citos veidos, bet mācot vienu no malas. Tam bērnam tā uztver nav tāda. Ja tas pats skolotājs izies ārā un pāries pie sarkanās gaismas, tam visam nebūs nekādas nozīmes. Bērni saprot liekulību. Un tāpēc arī šī te kampaņa, ka vislabākā ceļazīme ir vecāka priekšzīme. Paldies. Ļoti skaidrs vēstījums. Es absolūti pievienojos tam. Es vēl, Karin, pievienošu jūs nedaudz šai sarunai par to ieradumu veidošanos. Es atminos, mums pirms nāca pasaulē, mums ģimenē pirmais bērns, mēs gājām uz jauno vecāku kursiem, tur mums bija Dianas Zandes gājām, es domāju, nu tagad bērnu dresūras kursi. Ja, tagad, ja. Un Diana Zande vienā no pirmā nodarē, viņa saka, draugi, jūs saprotiet, ka es jums te nemācīšu, kā dresēt bērnus, es jums mācīšu, kā dresēt sevi. Saka, nu, strādāsiet ar sevi, un tad jau būs labi tiem bērniem. Šis ir atvasinājums tam. Vecuma posms, kurā izveidojās, nu, tāda cieta ieraduma, kas nāk līdz, nu, kur tev zemziņa aiziet? Īstenībā ir tā, ka jau zīdaiņu vecumā bērns var protestēt, iesēžoties krāslā, ka nepatīk, ka piesprādzē, vai ka 2 gadu vecumā bērns sāk skriet uz dipu dapu un atsakās no ķiveres likšanas, jo nav patīkama tā sajūta. Vai ne? Bet ir ļoti, ļoti svarīgi tieši, ka vecāks ir tas, kurš iztur tās raudas un protestus līdz galam. Jau no paša sākuma, izturot no sākuma, tad, protams, ka tajā vecumā, kad jau ir 5-6 gadi, 8-9, un jau ir riskantāks un tāds bīstamāks ierīces sāk lietot pārvietošanās līdzekļiem, tad jau ir daudz vieglāk arī ievērot tos noteikumus. Ja no paša agra vecuma ir vienkārši nelokāms noteikums, viss es kā vecāks esmu izlēmis, un arī bērnam tad ir daudz vieglāk pieņemt noteikumu, ja vecāks ir 100% nelokāms, zināms, drošības jautājumos, mums nav diskusijas, viss. Evers atzīmēja šo mazo pētījumu, kas bija veikts, kur notiek bērniem nodarbības, un tie argumenti, es vienkārši prasīju cilvēkiem, kāpēc nepiespēl dzēnus uz steidzos, nu, 2 kvartāli jānobrauc. Nu, tajā ikdienas steigā ir tie tās sekundārās atrunas saucamās. Jā, un nogurums arī. Un mēs ikdienā strādājot ar vecākiem īstenībā ļoti redzam tiešām, cik ļoti ietekmē nogurums, steiga vecāku, bet ir jautājumi, kuros nevajadzētu būt atlaidami tie drošības noteikumi. Ja? Varbūt par to, ko bērns uzstāja, ko viņš grib vai negrib vilkt, vai ir citi jautājumi, pa kuriem mēs varam varbūt arī pievērst acis, bet drošības jautājumiem nevajadzētu tādiem būt, tas ir 100%. Tā kā lēmums, nē, vienmēr piesprādzēsimies, vienmēr ievērosim noteikumus, kas ir nozīmēti mums drošībai, lai būtu bērni, mūsu bērni būtu drošāki. Precīzi. Rūta, varbūt ir un tas savas praktiskās dzīves. Skrienoši no rīta līdz vakaram. Kā tu ieliec sev savā ģimenē nu, tos ieradumus? Tie ir vienkārši noteikumi. Viņi nav diskutējami. Vienkārši tā ir. Grīdi šeit ir līmenī, tad viņi ir līmenī. Punkts. Ir noteikti ļoti daudz tādu jomu un tēmu, kurās es nebūtu nepretendēju uz gada mātes titulu. Es to ļoti labi apzinos. Tādas lietas ir. Un tādas ir katrai mammai. Nevajag, ja? bet šī joma laikam, es nezinu, man nebija iepriekš saruna bijusi pirms man bērnu dzimšanas, piemēram, ar doktoru Karīnu vai kā citādāk. Es kaut kā vienkārši laikam to intuitīvi pieņēmu un jutu, ka tiešām šie drošības jautājumi būs tie, kur diskusiju nebūs. Tie laikam ir arī
mēs teiktu, droši vien vienīgie, kur mēs nediskutējam, un es izturēju to sākumu. Nevarētu teikt, ka ar abiem bērniem tas nācās ārkārtīgi grūti, bet ar otro bija grūtāk, bet ar otro viss vienmēr vienkārši ir dzīvē vieglāk. Paveicās ar to, ka es ar to pirmo dikti tur necīnījos. Un tad, ja man tā jāmin, es domāju, ja jūs jautātu maniem bērniem, piemēram, kas mammai vai tētim garšo, tur varētu būt tāda atbilde, ka man vajag paliek sārti. Un es domāju, varbūt šo es negribētu skaļi dzirdēt. Bet ja jūs manām meitenēm uzdosiet jautājumu, kas mašīnā ir pirmajā vietā, tur es varbūt lepnu mamma, viņas jums atbildēs drošība. Tas mūsu ģimenē kaut kā ļoti, ļoti tiešām ir veiksmīgi sanācis. Un diskusija vienkārši nav. Bet es varu ātri arī pateikt vienu piemēru, kas bija visgrūtākais. Mēs devāmies ceļā uz Vāciju ar mašīnu. Un tas ir garš ceļš. Mēs, protams, vēl nakšņojām pa vidu Polijā un tā, bet pa ceļam gāja visādi. Un tas nebija viegli. Bērni tajā brīdī bija... divus un četrus gadus veci, un ar to mazāko nu gāja grūti. Mēs stājāmies ļoti bieži, bet es biju gatava stāties katru to reizi, kad savaigās kādam uz podiņu vai citādi, vai kāds niķis, kreņķis un tamlīdzīgi. Galvenais, lai mēs visu to ceļa laiku, ko mēs pavadām mašīnā, lai mēs pavadām droši. Nu, jo īpaši, protams, Vācijā kaut kur uz bāņu nav vispār diskusija. Tā kā es domāju, ka nekas nav, tā jūs svaru kausos, ka tu saliec, vienkārši nekas nav vērtīgāks par bērnu drošību un dzīvību. Un šo es tā kā paturu vienmēr sev pakausī, ka nekas ir grūti, šobrīd ir traki, es sakošu zobus, bļaujam kopā, bet droši, jā, braucam un bļaujam kopā. Tā. Paldies tev par atklātību. Andi, kas līdz šim jūsu ieskatā ir paveikts no jums, no kolēģiem, lai uzlabotu bērnu drošību ceļa satiksmē un varbūt kādus jūs redzat trūkumus vai kuru, ko varētu likt klāt, lai uzlabotu šo situāciju, par ko bekus ceļa trauksmi un visi pārējie ceļa trauksmi? Jā, laikam pirmais, ar ko jāsāk, ir vismāko ksenakungs teica divas. Manuprāt, es mazliet atzirdēju tās divas ārkārtīgi būtiskas lietas. Viens ir attieksmes jautājums, un otrs ir izpratnes jautājums. Ja mēs runājam par bērnu drošību, tad man liekas, nu, mums ir jāapzinās, ka vispār, ko mēs šeit runājam, tā nav nekāda raķešu zinātne. Tās ir absolūti tādas ārkārtīgi elementāras lietas, un tur nevajag ārkārtīgi padziļinātu izpratni, lai saprastu, pie kādām sekām tas var novest. Un tas ir tas pirmais, ko mēs esam secinājuši, ka visticamāk lielāko daļu gadījumu tā nav tomēr izpratnes vai drīzāk cilvēku neizpratne, bet tā ir tāda nolaidīga attieksme. Un tas būtu tas, ar ko arī ir jāsāk. Jo būsim godīgi, kaut vai tā pati piesprādzēšanās. Ja mēs no mazotnes esam ieradinājuši savu bērnu, rādījuši viņam tiešām priekšzīmi, ka tas ir darāms, tad es esmu pārliecināts, ka ikvienam no mums iekāpjot transporta līdzekli, pirmais, ko mēs piesprādzamies, un mēs nedomājam to. Tas notiek automātiski. Un, manuprāt, attiecībā uz drošību lielākā daļa šo te lietu notiek automātiski. Tas nav tāds čeklis, ka mēs katru reizi izejam cauri, kā piloti tātad. Ķivere ir, ceļu sargi ir, riteņi piepumpēti. Nu, iespējams, ka kādam tas ir nepieciešams pirmajās reizēs, bet pēc tam tas notiekās absolūti automātiski, un tā nav nekāda piepūle. Turpat laikam nogurums nevarētu attaisnot manu aizmāršību. Tā kā tam tiešām ir ārkārtīgi liela nozīme. Un tas ir tas, ko mēs īstenībā, tā nav statistika, bet tas ir tas, ko mēs jūtam, strādājot ar ceļa satiksmes dalībniekiem, kuri ir nu, ārprātīgus, teikšu tā laikam, citu vārdu nevar izmantot kā trikus veikuši, kā viņi to savu bērnu pārvadā. Padalies ar kādu? Es Rimī Maisiņu vedu daudz drošāk nekā ir cilvēki, kur pārdā savus bērnus. Viena lieta ir, ka pats bērns nav piesprādzēts, viņš pa to salonu skraida kā pa savu istabu, tā ir viena lieta, un turpat nevajag ārkārtīgu tādu ekstremālu situāciju, bet pietiek piebremzēt, un tas mazais ķermenis lido pa mašīnu, visi zin, ar kādu ātrumu drošības spilvenis lido ārā, un viņš nav paredzēts mazā bērna sprandē, un pasaules pieredze ir pilna ar traģiskiem gadījumiem, kad patiesībā ierīce, kuri paredzētu glābt dzīvību, šo dzīvību atņem tikai tādēļ, ka tas bērns tur ir bijis, tur, kur viņam nebūtu jāatrodās, jo viņš lidoja pār mašīnas vidumu. Vai arī otrs ir, mēs ieliekam mašīnā visu savu ģimeni, tā skaitā lielos suņus,
un kurus mēs arī aizmirstam piesprādzēt. Un tad, kad būs nedod Dievs kāda ekstremāla situācija, tad tas arī tas suns ar to visiem saviem 50 kg pa to mašīnu. Viņš tā kā akmens, saprot, ja? Nu, faktiski, jā. Un līdz ar to, tās ir tādas lietas, kuras, nu, vismaz mums šķiet, tur nevajag ārkārtīgi lielu. Tas nav bakalaura grāds jāiegūst vai maģistra grāds, lai aizdomātos, kādas sekas pie tā var novest. Bet ikdienā strādāt, visticamāk, mēs vienkārši to bildi redzam gana mēlnu, tādēļ, ka tas ir tas, kam mēs pievēršam uzmanību. Visticamāk, gribētos pateikt paldies arī tiem cilvēkiem, kuri rūpējās par savu un apkārtējo drošību un aizrāda tiem, kuri pārkāpj. Es šo gribu jautāt par aizrādīšanu. Piemēram, ja jūs redzat, labi, jums dienas pienākums to liek, bet ja jūs redzat pie dārziņa, pie basēna, kaut kur citur, netiek ievērots. Nu, vai nav izpratni, vai attieksmi, vai es atvainojos vienkārši dažkārt arī ir aizrādīt? Es domāju, ka aizrādīt, jo tas varbūt skan banāli, bet ļoti daudz jau ir runāts, ka svešu bērnu nav. Bet, laikam, tas princips būtu, pie viņa būtu dzelžēni jāpieturās un jāpārkāp pār tām savām bailēm, nedrošībai un rēķinoties ar to, ka jūs varat dabūt agresijas vilni pretīm vienlaicīgi. Bet runa jau nav par to pieaugušu, runa par to bērnu. Un iespējams, ka jūs ar savu piemēru vai savu aizrādījumu būsiet tie, kuri mazajam bērnam liek aizdomāties. Tā kā es aicinātu to darīt, un būsim godīgi, ja mēs skatāmies uz vidi kā uz drošību, kā viņa veidojās, tad, un tas nav atkarīgs tikai uz satiksmes, uz jebkuru drošības jomu vai dzīves situāciju, ja šis te cilvēku, īpatsvars, kuri uzņemās atbildību un aktīvi iesaistās, un tā skaitā aizrāda vai vērš uzmanību, ir lielāks kā tie, kuri atļaujās pārkāpt, tad agrāk vai vēlāk viņi kļūst tik mazi, ka viņi būs spiesti ievērot tās prasības, kuras vairākums patiesībā nu, šajā gadījumā uzspiež. Vai? Jā, jā. Tā, jā. Tas tādā veidā strādā. Andi, kas jūs ieskatā būtu vēl policija nepieciešams, lai jūs varētu efektīvāk veikt šo kontrols mehānismu? Jo nevšāvā mēs varam pieņemt labākos likumus un normatīvus regulējumus pasaulē, bet ja nav izpratni, nav attieksme, nu, kontrols mehānismus palīdz iedzīvoties šai izpratnē un attieksmē. Kas jums pietrūks, ko jums vajag vēl? Panasēt šo vēstu īsti. Tad... Jā, nu, atbildot laikam būtu tiešām būtu... Sakodīgi. Negribētos nonākt līdz situācijai, ka viena puse izliekās, ka viņa lieto, un otra puse izliekās, ka viņa kontrolē. Tas laikam būtu tas lielākais absurds. Un dažreiz mēs esam līdz šādam absurdam Nopietni. Nonākuši, ka cilvēki izliekās, ka viņi lieto kā drošības līdzekli, un mēs izliekamies, ka mēs viņu aktīvi kontrolējam. Tas ir resursu jautājums. Kā to var izdarīt? Viens ir cilvēku resursu, bet es saprotu, ka mēs Latvijā īstenībā daudzās jomās esam cilvēku resursu trūkumā. Līdz ar to tas virziens, kurā būtu jāskatās īstenībā ir tehnoloģijas un tehniskās puses, tā skaitā kaut vai auto ražotāji jau šobrīd ir pietiekami daudz soļus spēruši kaut vai šo te alkoholu pārbaudu pirms mašīnas piestartēšanas. Vai mašīna signalizē nepatīkamā veidā, ja es nepiesprādzēju vai drošības jostu neaizsprādzēju. Vai nu patās veicu manevru, man nācās mazliet novirzīties no manas trajektorijas un uzbraucu uz nepārtraukto šo te līniju. Es pirmoreiz dzirdēju, kā tā mašīna bļauj, kad es esmu kaut ko tādu izdarījis. Es nebiju dzirdējis, es pat nobijos. Līdz ar to tās ir tādas mazas lietas, ko mēs īstenībā ar tehnoloģiju varam izdarīt, atvieglojot gan to kontroli, gan arī atgādinot tiem cilvēkiem šo te drošības mazo elementu. Jo es aizvien uzskatu, ka lielākā daļa tomēr cilvēku ir spējīgi mainīties, un ja mēs atrodam pareizos vārdus vai pareizo motivāciju, tad nu, lielākā daļa šo pārkāpēju nav ļaunprātīgi vai tādi, kurš to dara speciāli, kā ieriept savam bērnam vai ieriept kādam citam. Nu, tāda tomēr tas ir mazākums noteikti. Mm-hmm. Liels paldies jums. Es vēl esmu pasvītošu, ka šodienas mūsu saruna, šī diskusija ir par to, lai nestu vēsti, nevis lai kādu no jums skolotu un strostētu, bet nu, vienkārši padomāt. CSDD, nu vispār, cik es apzinīgi sev atceros ceļu satiksmē, es zinu, ka CSDD ir veidojuši dažādas kampaņas, daudzos dažādos aspektos un dimensijās, gan ar labu lūdzot, gan baidot ar nāvi un ar zārkiem un visu pārējo. Es būtu nedaudz baidot, bet iedodot to stāstu, kas notiek ar bērnu, kas ir pusotra gadu vecumā, sēž automašīnas priekšā, blakus krēslā, notiek avārijas bremzēšana, viņš tur ir dzīvojies kopā ar suņiem un kaķiem. Kas notiek traumu ziņā?
Varbūt, Jāni, jūs varat iedot savu komentāru kā, kā profesionāls, kā ķirurgs. Par šīm traumām tipiskākās, kas ir, ja mēs runājam par automašīnām. Pieliksim klāt arī mobilitātes skrējēteņus un riteņus. Jā, nu patiesībā, ja tur pirmais jautājums ir kādā pozīcijā un kur tas bērns atrodas, jā, un viens no lielākajiem grēkiem, ko mēs arī ik pa laikam prasot vecākiem, kad kaut kas ir noticis, kā tad tas bija un kur tad tas bērns bija, izrādās, ka bērns, jā, viņš bija autosēdeklītī, viņš bija piesprādzēts, viss bija kārtībā, bet viņš piemēram bija priekšējā sēdeklī, viņš bija nolikts uz priekšu, jo bērnam taču tā ir interesantāk skatīties uz kokiem, uz mājām, viņš vairāk redz, viņš ir mierīgāks, viņš mazāk novērš mammas uzmanību. Un vai arī bija ielikts tas bērns sēdeklītī, jā, pats sēdeklītis nav piefiksēts lielākie, kur ir šie te sēdeklīši, kas arī ir paši jāpiesprādzē, jā, līdz ar to, nu, teiksim, tajā brīdī, ja tas bērns no autosēdeklīša izlido ārā, jā, jā, vai ja viņš gūs šo te traumu, tad būtībā viss ir atkarīgs no tā, protams, kuru ķermeņu daļu viņš savaino, jā, bet tas, no kā mēs baidamies visvairāk un smagākie gadījumi, ko mēs esam redzējuši, ka nepiesprādzēts bērns izlido cauri priekšējam stiklam, izlido ārpus mašīnas, viņu atrod kaut kur grāvī, jā, un, protams, šajā brīdī, jā, ātrā palīdzība viņu atved ļoti smagā stāvoklī, jā, tur ir gan galvas traumas, gan arī mugurkaula traumas, iekšējo orgānu bojājumi, kaulu lūzumu un tā tālāk. Ja? Tātad tas ir tas, ko mēs medicīnā apzīmējam kā politrauma, kā ļoti smagu gadījumu. Ja? Protams, cita lieta ir tad, ja, ja mums viss ir izdarīts uz ūsiņu perfekti, ja, pareizi nolikts, pareizi piesprādzēts, viss kārtībā, ja, tad, protams, arī saplīst stikls mašīnā avārijas brīdī, bērns gūst kaut kādu brūcītu vai zilumu, vai viņš atsitās kaut kur, bet viss šīs te ierīces, viņas nepasargā no tās traumas kā tādas, bet viņas ļoti ievērojami mazina to traumas smagumu, un tas ir ļoti būtiski. Un savukārt, ja mēs par tiem sēdeklīšiem arī turpinām, jā, tad tas, ko es gribētu vēlreiz akcentēt, nepietiek ar to, ka mēs bērnu ieliekam autu sēdeklītī un piesprādzējam, it īpaši, ja tas ir bišķi lielāks par vienu gadu bērns. Viņiem bieži vien ir tā, ka viņiem tās jostas nepatīk, un tad viņi mēģina visādāk no tām jostām kūņoties ārā, un tad sanāk tā, ka tipiskākā kļūda, to jostu, kas iet pāri plecām, jā, viņš pamanās pavilkt zem rokas apakšā pa vēderu. Man ikdiena šobrīd šī ir. Un šajā brīdī, tajā, ja nedod Dievs sadursmi, tajā brīdī notiek, tā josta nepilda savu funkciju. Un gluži pretēji viņi pat izdara vairāk kaitējumu nekā tad, ja viņas vispār nebūtu. Ja, jo tajā brīdī viss tas trieciena spēks aiziet uz iekšējiem orgāniem, uz mugurkaulu, un tur ir ļoti smagas traumas. Un bieži vien bērni to klusiņām izdara, jā, līdz ar to vecāki pat nepamana. Viņi smuki, viņi piesprādzējuši, bet pēc 10 minūtēm tas bērns ir ārā. Līdz ar to droši vien, kad es aicinātu arī ik pa brīdim uzmest skatu, atpakaļ skatu spogulī un paskatīties, vai tas bērns savā autokrēsliņā vēl joprojām ir tā, kā mēs viņu nolikām. Mm-hmm. Ja mēs runājam par to ikdienas praktisko lietu, kas ir tas, ko jūs vēl novērojat savā ikdienas darbā? Kas nāk iekšā? Ko jūs redzat, kur var labot, uzlabot to ikdienas rutīnu. Labi, mēs runājam par šo sprādzēšanos. Kas ir vēl, ko jūs novērojat? Ko jūs gribētu pateikt? Nu, tātad, principā, tas, ko mēs viennozīmīgi redzam, kāpēc mēs arī daļēji šo te trauksmes zvanu sitam, ir tas, ka statistika, runājot par ceļu satiksmes negadījumiem kopumā, kuros iesaistīti bērni, runājot par arī par dažādiem mobilitātes rīkiem, gan par velosipēdiem, kas ir standārds, gan par dažādiem mehāniskiem braucam rīkiem, gan nu jau arī modas lieta, elektriskie skūteri, mēs redzam to, ka tā statistika kāpi. Jā, un tie cipari palielinās, un, diemžēl, nu, mēs esam bēdīgi par katru gadījumu. Okay, labākajā gadījumā tas varbūt ir sasists aukonis, nobrāst piere, jā, vai celītis, jā, kas pats pa sevi milzīgus seks neradīs. Bet, diemžēl, ir bijuši arī vaļēji lūzumi, ir bijuši arī nu, smagi gadījumi, kur ir bērns ilgstoši ārstajās slimnīcā. Jā, un ir operācijas, ir intensīvā terapija, ir ilgstoša atlapšana, rehabilitācija, un būtībā ir tas, ka nu, šajā brīdī bērnam, ģimenei, nu, tuvāko cilvēku lokam arī nu, tā vasara, ja tas notiek vasarā, arī ir sabojāta. Tieši tā. Pietiek ar vienu momentu, lai tas tā būtu. Cik precīzi parasti noteikti aptaujāšana, kad tiek ievests bērns līdz ir vecāks, jūs detaļās jautājat? Nu, kas, tā, ko, kāpēc, mums ir ļoti svarīgi, lai saprastu, es jau saprastu, kāds noteikti. Mums ir ļoti svarīgi uzzināt, un tas ir tas, kur mēs neredz sastopamies ar to, kad vecāki to uztver, kad jūs gribat mums laikam morāli lasīt, kāpēc jūs mums to prasat,
kāda starpība, kur tas bērns bija, vai viņš bija piesprādzies. Reku, bērns palīdziet viņam. Bet mums ir ļoti svarīgi saprast šo te traumas momentu, jo bieži vien no tā ir atkarīgs, kāda veida bojājums viņam varētu būt un kā mums ir šajā gadījumā jārīkojas. Tāpēc tas nav tāpēc, lai lasītu morāli, jā. Tas nav tāpēc, lai šos datus apkopot un sūtītu kādam. Jā. Protams, mēs sadarbojamies ar policiju, jā, tie ir runa pa ceļa satiksmes negadījumiem, bet bieži vien ir tā, ka pusauži izvēlās, piemēram, nu, viņiem ir bail, vai viņiem ir kauns, vai viņi negrib kaut ko stāstīt. Bieži vien arī vecāki, tu viņam pajautā kaut ko, tu skaties, nu, seja paliek sarkana, balta, sarkana, jā, teiksim, karoga krāsā. Jā, jā, jā. Un saprot, ka, nu, kaut kas īsti nav tā, kā vajadzētu. ķermeņa valoda nodod. Es varbūt negribu, lai mēs ejam tajā, nu, ka mēs tagad veidosim likumus un domāsim sodus par to, ka ja Jānis piefiksē, ka vecāks nav piesprādzējis savu bērnu, tad mēs viņam nosūtīsim vēlāk rēķinu, jo uz nelaimes nav vēl vērno likstu, ko liklāt. Bet kā būtu šīs lietas jāsavāk kopā, domājot par to, nu, kā cīnīties pozitīvā ziņā? Jo būtībā tas, kas nāk ārā no bjākus, šis te trauksmes zvans, tāpēc jau ir šī priežījuma salē, tāpēc arī mēs esam šajā kampaņā. Nu, tas ir jau viens no. Bet ja mēs runājam par tādiem normatīviem aktiem, arī par sodiem nedaudz, arī tiem ir jābūt. Viņiem ir savā ziņā audzinošs raksturs. Būsim godīgi. Neapšaubām. Nu, lai gan ļoti svarīgi ir, lai būtu šī ta soda neizbēgamība. Jo soda var būt jebkādi. Ja viņi vispār netiek piemērot, netiek konstatēt šie pārkāpumi, nu tad tam liela jēga nebūs. Ja? Protams, kaut kāds bailes vienmēr pastāvēs, ja? Bet nu, man jau tas nenotiks. Ja? Man liekas, ka vēl ļoti, ļoti svarīgi arī ir šos te gadījumus, ja, ko Jānis teica par to, kad kāds ir bijis iemesls, ja, kas ir noticis tam negadījumam, ka tos arī varbūt pat vēl vairāk papētīt. Arī mēs cenšamies šobrīd vairāk šo te analītisko darbu veikt, lai tieši varbūt mērķtiecīgāk kaut kādu pieņemt šo te normu, ja, kas tieši varbūt vairāk varētu palīdzēt. Jā, bet es teiktu, ka tā soda neizbēgamība un šeit tehniskie līdzekļi ir ļoti labi un ļoti palīdz kontrolēt satiksmi, bet tieši šajos jautājumos un diezgan grūti, jā, došiņ, kad Ānis piekritīs, ja, ka diezgan grūti ir tieši par šo te par sēdeklīšiem, par tādām lietām. Nu, nav skeneri. Es atzīšos, es esmu saņēmis rēķinu par telefonu lietošanu vadot automašīnu. Man atnāca vienkārši rēķins ar fotogrāfiju. Kas tas tāds ir? Jā? Brīvības tālenis tur ir. Ja? Paldies kolēģiem samaksā. 360 grādu kamera ir nostrādājusi. Ja, precīgi. Un te, es kāpēc atzinos šajā savā nu, noziegumā, ja? Vai nav iespējams iet tālāk laika gaitā, domājot par šo stāstu, kas skenē klau, vai tur ir kāds piesprādzējis? Nu? Es domāju, ka nākotnē mēs tajā virzienā noteikti aiziesim, jo tas uzsvars no cilvēka kapitāla uz tehnoloģijām tiek pārliks un tiks pārliks, un visticamāk, ka citu iespēju tur nebūs. Jautājums, par ko mēs domājam, kur ir tā robeža, jo visticamāk, ka neviens no mums negribētu dzīvot totālās kontrolas apstākļos. Nu, tas būtu visticamāk nepatīkami, arī tad, ja es neko nepārkāpu, vienkārši nepatīkami to vien apzināt. Tieši tā. Līdz ar to... Un es nepateikšu, kur ir tā robeža, bet viņi noteikti ir, kuru pārkāpjot, mēs būsim droši, bet būsim nelaimīgi. Bet no otras puses es absolūti piekrītu, ka tas, ko mēs no savas puses redzam, runājot ar cilvēkiem, kurus gan mēs apturam, gan arī veicot profilaktu raksturu pasākumus, ir cilvēki, kuri ir paši šo savus bērnus ir piesprādzējuši, viņiem nerodās jautājumi, mēs pat viņiem speciālas motivējošas balvas par to iedodam, ja kāds ir redzējis, varbūt kad pats saņēmis šo tādu runas rūdu lēlītu, ko uz drošības jostas var piesprādzēt bērnam. Bet savukārt tie vecāki, kuri pārkāpi vai neaizdomājās vai dažādi citi iemesli pēc šo drošības riskus ir radījuši, es piekrītu, ka daļu no viņiem mēs varam motivēt, veidojot izpratni un aicinot un stāstot, bet visticamāk jāpiekrīt, kad būs daļa vecāku vai daļa patiesībā jebkurš pieaudzis cilvēks, kuram lielākais laikam motivācija būs tad, ja viņu pieķers vai bailes tāpat pieķertam. Nu, diemžēl vai par laimi daļa tāda cilvēka tomēr ir. Un tam šie te uzraudzības instrumenti arī ir vajadzīgi.
lai veiktu šo te vides kontroli. Un tas, ko dara citas valsts īstenībā, un iespēju robežās daram arī mēs, bet tas ir tiešām ilzīgs datu apjoms, ka mēs šajā te kontrolē iesaistām ne tikai speciāli verificētus instrumentus, bet jebkuru satiksmes dalībnieku. Kas nozīmē, tas nozīmē, ka jūs, piedaloties satiksmē, zinat, ka šī tas soda neizbēgamība iestāsies ne tikai tad, ja jūs piefiksēs policijas darbinieks, bet jebkurš satiksmes dalībnieks un nosūtīs to jūsu pārkāpumu atbildīgajām institūcijām. Es domāju, ka daži... Delfa reportieris, domāju, tad es pretinu. Vai nu Delfa reportieris vai jebkāds cits reportieris ir gadījumi, kad un cilvēki mums šos materiālus sūta lielā kvantumā, mēs viņus izskatām un es domāju, ka arī publiskajā telpā jūs esat pamanījuši, ka ir vadītāji, kuri pat nopelna savu kriminālu atbildību par to, ko viņi ir izdarījuši. Tā kā tas ir tas instruments, uz kuru mēs varam iet, ka patiesībā šo te uzraudzību un kontroli veicam ik viens no mums. Bet tad jautājums no otras puses gan par normatīviem, kādā veidā šo informāciju mēs varam apstrādāt, cik ātri to varam izdarīt, kādas datus mēs varam izgūt, lai tas process nenogremdētu pašu ideju. Bet es pieļauju, ka tas ir tas virziens, uz ko mēs varētu iet. Policistu skaitu lielāku varbūt uz ielām mēs vēlētos, bet ja mums izdotos ne tikai policistus, bet arī, tā teiksim, palīgus acis uz ielām izlikt, tas būtu ārkārtīgi milzīgs iegūms satiksmes drošībai. Mhm. Anna, paldies. Es varu īsu komentāru par šo Vācijas piemērs. Es gribēju mazliet pieminēt, kad ja mēs runājam tieši par normatīvu aktu grozījumiem, ja, tad nesen tika izdarīt grozījumi ceļu satiksmes likumā un tika dots arī daudz lielākas tiesības pašvaldības policijai kontrolēt ceļu satiksmi, pat arī ātrumu kontrolēt, ja. Ļoti labi. Un tieši es domāju, ka ļoti liels ieguldījums varētu būt par šo elektro skrējriteņu kontroli. Un otra lieta, ja, kas arī likumā tika noteikta, ka no nākamā gada janvāra būs obligāta šo elektro skrējriteņu reģistrācija. Un arī ir obligāta vadītāja apliecība, lai brauktu ar elektroskrēti, un vismaz velosiped vadītāja apliecība. Jā, paldies. Karina, varbūt iedodiet īso savu komentāru, pieliekot klāt Jāņa šim traumu stāstam. Labi, ir vieglākas traumas, kuri vienkārši sastuma nobrauz, un varbūt kāds lūzums ar skrēteni. Ir smagākas traumas, kas notiek tajā brīdī ar bērnu, psiholoģiski, ar vecākiem. Jūs ar to strādājat ikdienā? Mēs pilnīgi noteikti pastāstiet par šo īsti. Mēs strādājam ar traumu, kas paliek citreiz ar visu mūžu var palikt kopā. Pat? Bet, jā, nu, daļa, absolūts vairākums cilvēku būs spējīgi tikt pāri emocionāli traumatiskiem notikumiem. Bet būs daļa cilvēku, kas cieš negadījumos vai traumatiskos notikumos, kuriem būs ļoti grūti. Un tas saucās posttraumatiskais stresa sindroms, un mēs noteikti strādājam bērnu Klīniskā universitātes slimnīcā ar šo ārstējumu. Bet man gribējās piebilst, dzirdot par pusaudžiem, kas ir balti un sarkani un balti pārvēršās. Un ir jāatcerās, ka pusaudžiem, kaut arī pusaudži ir ļoti riskantu uzvadību un ļoti jaunu aizraujošu pieredžu meklētāji. Tas ir vecuma posmam saprotami un sagaidāmi. Vecāku ietekme vēl aizvien ir ļoti svarīga pusaudžu vecumā. Tā tikai liekas, ka viņi mūs neklausās. Tā nav taisnība. Tā kad pajautā pusaudžiem, tad absolūts vairākums saka, ka viņi ciena un mīl savus vecākus, un viņu vērtības lielākā daļa vērtību viņi esot arī viņu vērtības. Tā ka, ja mūsu vērtības būs tās vērtības, ka mums jābūt drošiem uz ceļa, tad arī mūsu bērni liela varbūtība, ka viņi arī pusaudžu vecumā ievēros noteikumus. Paldies, ka tu šo pasīdu nozīmē, ka es mājās puika un meiteni 15 gadīs, kas saka, ka es ātrāk pamest šo māju, īstenībā viņš saka tieši pretējo, ja, ka viņam tā ir vērtība, ka viņš grib līdzināties un būt tū. Viņi to saka, bet viņiem viņi ir lietas, ko viņi nepasaka. Jā. Jāatcerās, mūsu nozīme ir ļoti svarīga arī pusaudžu vecākiem. Paldies, ka tu atzīmē šo. Jāni, vēl īsi par mikromobilitātes rīkiem. Mēs likām varbūt uzsvaru gan daudz uz automašīnām, kas ceļa satiksmē, bet arī ēvar atzīmētās ķiveres vadītāja apliecība. Un šobrīd, nu, ja mēs skatāmies uz elektroskūteriem, vienkārši skūteriem, dažādiem braucamiem ir tādi elektriskie dēļi, ko es novēroju. Tad ir tās tāda viena rata elektro braucamie, kas kļūst tagad populāri ļoti. Es viņus arī vairāk redzu. Kas ir tas, kas jūs sataudz šajā kontekstā? Jo braucamrīk kā braucamrīk, nu, viņi visi īstenībā ir labi jautājums par viņu izmantošanu.
Mēs varam savainoties arī ar parastu banālu nāzi, jā, bet mēs varam uzsmērēt brokastu maizīti. Jā, jautājums, kā mēs konkrēto lietu izmantojam. Un, tas, ko mēs redzam, viennozīmīgi ir tas, ka, protams, ir ienākuši šie jaunie spēlētāji, jā, elektroskūteri, žiroskūteri, kā jau visādāk hoverboard un kas tik vēl ne. Un, principā, tas ir tas, ko pirms 10 gadiem mēs varbūt neredzējām, nezinājām, jā, kad ar šādiem var savainoties, bet tai pašā laikā ir arī, nu, teiksim, tas standarts, arī, kā jau es minēju, no tiem pašiem velosipēdiem bērni krīt biežāk. Arī biežāk. Procentuāli viņi brauc vairāk, krīt biežāk, jā, bet tik un tā tas pieaugums ir. Arī ar mehānisku skrēriteni vai skateboardu dēli arī viņi krīt tieši tāpat. Jautājums ir tikai par to, kā mēs definējam to, kam būtu jābūt nu, minimālai droši vien kad aizsardzībai, kā mēs varētu pasargāt savus bērnus. Jā, tas ir viennozīmīgi, nu, manā skatījumā, viennozīmīgi jautājums par ķiveru. Jā, ja runājam par velosipēdiem, tad velosipēdistus un bērnus un pieaugušos ar ķiverēm uz ielām var redzēt. Ja jūs man prasat par elektroskūteriem, tad es teikšu godīgi, es neesmu redzējis precīzi nevienu braucēju ar ķiveri. Varbūt, ka es nezinu, kur ir jāskatās. Bet, principā, tas ir tas, kas man bišķīt satrauc. Un tas varbūt ir tas virziens, kurā būtu jādomā par to, kad, jo mēs zinām to, ka nu, ir pierādīts, ir uz pētījumiem balstīts tas, ka elektroskūterim ir daudz augstāks, kaut vai salīdzinot ar to pašu velosipēdu, viņam ir apmēram 2 līdz 3 reizes augstāks risks gūt tieši galvas traumu. Ja mēs to zinām un ignorējam, tad jautājums, kāpēc tā tas notiek? Jo tā ķivere, nu, viņa pasargā no ļoti daudzām lietām. Nu, tas es parasti pēc analoģijas prasu tā, ja man prasa, kāpēc vajag ķiveri. Es savukārt paprasu, mēs nopērkam jaunu mobīlo telefonu. Ko mēs izdarām? Mēs viņam uzlīmējam aizsargstikliņu. A, kāpēc? Tāpēc, ka mēs gribam, lai viņš kalpo nevis 1 mēnesi, bet varbūt 1 gadu vai 2 gadus. Tieši tāpatās ir ar veselību, jo mēs zinām, ka mēs varam traumēt savu centrālo procesoru, kas mums ir galvā. Jautājums, kāpēc mēs viņu nesargājam? Retorisks jautājums. Jā. Retorisks tepat laikā tieši un precīzi. Tieši un precīzi. Es iedošu vienu atsauci. Dažādās pasaules valstīs veiktie pētījumi apstiprina to, cik nozīmīgi ķiveres lietošana. Tā mazina triecienu, kaut arī, teiksim, ja krīt uz sejas, es šo faktu nezināju, kas ir interesanti. Labi, tu krīt uz sānēm uz aizmuguri, ķiveri pasargā. Bet arī krītot uz sejas, ķiveres priekšējā mala, tik un tā veido inerci un pasargā tāpat un samazina triecienu spēku. Un tagad ir pētījumi daudz un dažādi, bet nu, pat interesējoties, tu pat vienmēr neuzzini pa viņiem. Nu jā, tās ir nianses tehnisks varbūt, jā, bet tai pašā laikā, jā, teiksim, tā ķivera, viņa jau nav tāpat vien radusies. Viņa ir tāpat kā jebkura tehnoloģija, viņa gadu gaitā izstrādāta, modernizēta, atjaunota, testēta un tā tālāk. Un viņa domā tāpēc, lai mūs pasargātu, protams. Jā, jā. Ruta, lūdzu. Par ķiveri un par salīdzinājumu ar kalnu slēpošanu. Protams, tā ir daudz mazāka sabiedrības daļa. Tur ir, nezinu, nu jā, tad izlasīti cilvēki, varbūt, kas nodarbojas ar šo sportu veidu, ja mēs salīdzinām, piemēram, ar riteņbraukšanu, kas daudz pieejamāks. Bet pirms vairākiem gadiem, kad es, piemēram, sāku nodarboties ar šo sportu, tas bija jau pirms ļoti, ļoti daudz gadiem, nu, te jau neviens, izņemot tos bērnus, kur devās trenēties kalnu slēpošanā, nelietoja ķiveres uz kalnu. Nu, vecāki, piemēram, nāca cepurītēm, treneri tāpat, un visi... Stilīgi, turisti, jā, jo ķiveri nevis bija stilīgi cepuri, bet ķiveri bija tik nestilīgi kā ārparāts. Šodien aizbraucot uz kalnu ziemā, es domāju, ka jūs varbūt uz vienas rokas pirkstiem saskaitīsiet cilvēkus, kuriem nebūs tā ķivera galvā. Un, diemžēl, man treneri, piemēram. Nu, bet tur neko. Tur neko. Bet lielākā daļa tomēr ir mainījuši savu attieksmi. Un es domāju, ka ļoti līdzīgi tas jau ar laiku notiks varbūt arī ar riteņbraukšanu. Tas gan prasa ilgāk laiku, jo tāpēc, kā es saku, tam, tur cilvēks skaits ir krietni lielāks. Bet, piemēram, nu, nezinu, kaut vai par piemēru Vācijā, nu, mēs redzam daudz vairāk arī pieaugušu cilvēku uz ielas ar ķiverēm, ar riteņiem, vai ne? Latvijā vēl mazāk, un es biju viens no tiem līdz šim, tagad man ir, pateicoties šai kampaņai, arī savu riteņbraukšanas ķiveri, man nebija bijusi kopš treniņu laikiem, tagad palāk. Man ir, jo es tieši kā reizi iesākoties šai vasarai vīram sacīju, ka tas ir kaut kādā ziņā muļķīgi, ka mēs liekam meitenēm visu laiku tās ķiveres likt galvā, un es esmu tā mamma, kur pat pagalmā lūdzu mājās, jo mums bija gadījums, kad...
kad tur bija saskriešanās un šķūnīšu stūris patrāpies. Un ja tā ķivera nebūtu bijusi, tad arī mājās tas būtu bijis ļoti, ļoti traki. Mm. Tā kā, nu jā, un tāpat laikā paši mēs to nedarām. Un tur veidojas absolūti atžgani šis te piemērs, ar ko mēs vispār šodien sākām, ka mēs esam šī priekšzīme. Kā es varu būt priekšzīme, ja es pati braucu ar savu tur lielo to čopper riteni, priecīgi matiem plīvojot, un bērniem mēs neko liktās ķivers. Tas tā nestrādā. Tāpēc, nu jā, manuprāt, izpratne, paaudžu maiņa, izpratne, un paliek arvien labāk. Tas, ko es gribu tikai pateikt, ka lai arī tā statistika varbūt mālējās dikt melna, bet man šķiet, ka tā izpratne par drošību un tā sabiedriskā doma tomēr nu, kļūst labāk, vismaz manā burbulī. Mm-hmm. Ir tā. Mēs tieši pirms ēteru pārunājām šīs statistikas ar Andu Aivars arī bija apskatījies. Nu, mēs esam tikuši uz priekšu krietni. Es Aivaru atsaukšos mazliet uz mūsu kampaņas atklāšanas pasākumu Vērmanas dārzā, kur bija arī satiksmes ministrs, kurš šobrīd un aktīvi iestājies arī par to, kas ir obligāta ķivera izmantošana. Jūs dalījāties atklāšanas pasākumā arī ar īsu stāstu par to, ka ķivera ir jums izglābusi dzīvību vienā dzīves nogriezienī, tiešā veidā arī braucot. Nedaudz par to ķiveru obligātumu, jā, nē, kāda ir jūsu pozīcija, kur mēs atradīsim to vidusceļu, kas būs gan sabiedrībai labs, gan arī, lai mēs maksimāli daudz paglābtu cilvēkus un bērnus. Neskatoties varbūt uz dažādām muļķīgām ziņām šobrīd arī sociālajos tīklos, ja, kur sāk gandrīz vai zoboties par to, ka vajadzēs šīs te ķivers, es domāju, nav nekādu divu domu par to, ka viņas ir nepieciešamas, ka viņas palīdz izvairīties no daudz smagākām sekām gan bērniem, gan pieaugušiem. Bet tā kā nav tik viegli panākt sabiedrībā šobrīd, lai pilnīgi visiem būtu obligāti, ja, un kad vēl to visu kontrolēs un kā tur sodīs, es domāju, ka vajadzētu varbūt tiešām sākt ar to pirmo soli, ka tiem bērniem un jauniešiem būtu obligāts tās ķīvēs vismaz līdz tiem 18 gadiem. Es domāju, ka tas būtu pirmais solis. Savukārt, pieaugušiem, nu, viņiem arvien vairāk būtu pašiem jāsaprot, ka kā piemērs viņiem ir jārāda tas. Nu, šobrīd es domāju, ka šajā mūsu tajā dzīves posmā vajadzētu šādi rīkoties. Mm-hmm. Karin, varbūt jautājums jums tāds absolūti banāls un vienkārši. Kad vecāku priekšzīme ir būtiska? Vienmēr. Tā ir tā atbilde. Un kur visbiežāk jūs redzat kā profesionāli, kur mēs kļūdamies pieaugušie? Tādā izpratnē. Nu, labi, mēs piemēram, steiga. Darbs, skaidrs, jā, sapulces, tad uz laukiem jābrauc, tad ir ceļojumi. Nu, visu laiku ir kaut kas, mums tie tā ritms katram dzīvē ļoti, ļoti piepildīts lielā mērā. Nu, īstenībā strādājot ar ģimenēm, man jāsaka, kļūda ir bieži vien uzskatā, ka bērniem, nu, tur ir dažādas proporcijas, bet varbūt tas priekšstats, ka bērniem jāsniedz vai nu tikai mīļums un uzvedības korekcija, piemēram, tiek atstāt novārtā. Vai tieši otrādi, ka tikai uzvedības korekcija un tad tas mīļums tiek atstāsts novārtā. Īstenībā ir jābūt ir gan mīļumam, gan arī uzvedības korekcija un regulēšana jau no paša agra vecuma ir ļoti, ļoti svarīga bērna attīstībai, bērna drošībai. Un tas ieaudzina labas ieradumus, bet arī labas attiecības, kas palīdz pusaudžu vecumā. Ir zināms, ka tie vecāki, kas ir teiksim, mīļi un labi, bet nekoriģē vispār uzvedību bērnam tieši un otrādi, tieši tie vecāki, kas tikai koriģē bērnu uzvedību un nesniedz mīļumu, tie būs tie, kas visvairāk riskantu uzvedību pievērsīsies pie riskantas uzvedības, darīs vispārgalīgākās lietas pusaudžu vecumā. Apgriezt proporcionāli. Jā, tieši tā, kad vislabāk ir tomēr tas balanss, kad ir gan viens aspekts, gan otrs, un ir svarīga tā uzvedības korekcija, regulēšana, viņi mācās, viņi ļoti, ļoti svarīgs tas piemērs, un ka mēs arī tomēr nokoriģējam, ka mēs redzam bērns kaut ko dara, jā, nepareizi, mēs viņiem pasakam, ka tā nedrīkst, vai kā tā nevajag, un paskaidrojam, kāpēc. Man tava dzīvība ļoti svarīga, tu man esi ļoti mīļš. Tāpēc mēs ievēram noteikti. Kāpēc? Jā. Paldies, pasītošo. Es ieliku šajā sarunā vecu tēzi un citātu, es viņu sauc arī par tādu narratīvu. Nu, kad mēs augām, tad jau tādu lietu nebija. Nu, pasties, kā mēs visi izaugām. Es domāju, kāds no jums šo dzirdējis. Ko kādien jūs atbildētu uz šo te? Jo ik pa laikam es dzirdu no kāda pieaugušā, apzinīga,
Nu, kad nav kaut kas darīts. Nu, kāpēc vēķība? Nu, nav kur likt bagažniekā. Ko tu ņemsies? Nu? Laiki mainās. Un izpratne par daudziem aspektiem mūsu dzīvē ir mainījusies. Informācijas daudzums, kas mums ir pieejams, un datu daudzums par traumām, par bērnu audzināšanu vai kādi aspekti ietekmē vai neietekmē mūsu dzīvi un mūsu drošību. Mums ir daudz vairāk informācijas. Mums nav tā pati informācija, kas bija mūsu vecvecākiem augot, piemēram. Tāpēc arī mēs varam pieņemt citus racionālākus lēmumus un būt daudz prātīgāki, varbūt nekā mūsu pieaugušie vecvecāki. Jā. Ikdienas steigā kā ielikt sevī to domu, to rituālu, ka man ir jāievēro šīs lietas. Jo es pieķērsies sev, kā es ko darot. Nu, ka tu tā kā to apzinies, ka tev vajadzētu tā rīkoties, bet nu, tu nerīkojies, jo, ai, nu, jāsteidzās. Iedod kādu kodu, ko var izmantot. ABC vienkāršo kaut kādu. Pirmkārt, ļoti svarīgs tas aspekts, ko mēs minējām par to izpratni. Un šī kampaņa ir tieši arī par izpratnes veidošanu, par izpratnes vairošanu, par to, cik tas ir svarīgi. Un būs cilvēki, būs vecāki tādi, kas zina, ka būtu jāuzliek ķiveri, bet neuzliek, zina, ka būtu jāpiesprādzē bērns, bet to neizdara. Un tad šis ir tas brīdis, ka mēs varam ļoti labi pārbīdīties no tā, ka mēs to neizdaram. Mēs ne tikai zinām, bet mēs arī izdaram. Tas ir viens lēmums, un tad darot, mēs zinām, ka ieradums veidojās vairākas reizes atkārtoti darot vienu to pašu, un vienā brīdī cik? Tas aizies. Nu, it kā runā par mēnesi, ja? 28. It kā, nu, būtu tas mēnesis jāiztur, un tad jau būtu ieradums. Nu, tad, jā, mēnesi vai mums ir jāiztur, un tad arī viss nav jādomā. Viss mēs to darām, kā jau mēs runājam par piesprādzēšanos, par bērnu piesprādzēšanu, mēs to vienkārši darām. Un viss. Bet otrs ir tad vēl tie cilvēki, kuri, teiksim, noniecina vai nesaprot to, cik tas ir svarīgi ievērot drošību. Un šeit savukārt ir ļoti svarīgi, ka šeit kampaņa var tieši kā reizi mums atgādināt par to, ka tas ir svarīgi. Un tās ir muļķības. Daudz visādi pieņēmumi, stereotipi, ar ko mēs dzirdam, varbūt apkārt, nevajag tiem ticēt. Jā. Mēs esam pārbaudījuši datus, mēs zinām, ko mēs runājam, mēs tāpēc arī dalāmies ar šo informāciju. Paldies. Es vēl kādien jums tādu jautājumu par sabiedrības modru aci, ko Andis aizskāra. Un mums ir tā kā iegājis, ka, nu, es izmantošu šo žargonu vārdu – stučīšana. Bet skatāmies pozitīvā ziņā, kā jūs raugaties uz to, kāds varētu mainīt arī nu, iekšējo zemziņas pasaules katram ievērot noteikumus, mainīt savus rutīnas, lai tas tiktu ievērots. Kādu inerci tas iedot? Ja mēs tiešām zinātu, nu, ka jebkurā brīdī kāds man var nofilmēt, nofotografēt, un ir tas ko Andis minēja, bailes tapt pieķertam. Cik liels spēks tam ir? Ir vesela zinātne par sociālo psiholoģiju. Veic visādus pētījumus par to, kas ietekmē cilvēku uzvedību. Un ir zināms, ka ja vispār nekādas kontrolas nav, tad cilvēks daudz mazāk ievēros noteikumus. Piemēram, kaut vai tas pats, nezinu, izliekot policista izdrukātu dzīvu izskata bildi pie izejas veiklam, tādā veidā var samazināt zādzību daudzumu. Ja? Tikai tas kā atgādinājums nopietni, kā atgādinājumi par to, ka ir jāievēro noteikumu. Un tas, ka mēs zinām, ka cilvēki varbūt mūsu apkārtēji arī vēros, tas ir atgādinājums. Mēs jau visi esam tikai cilvēku, un ja mums ir viens liekas atgādinājums, tas nenāks pa sliktu. Paldies. Rūta, iedod vēl savu komentāru par to, kaimiņu pieskatīšanu vien otru pieskatīšanu, cik tam ir liela jauda, tavuprāt? Nu, ka mēs viens otru pievaktējam. Es negribu tagad uzsvert to, ka es vai tu, mēs kaut kā tur citādāki vai kā, bet es domāju, ka tu būsi ievērojis. Jā, bet tu droši vien būsi ievērojis, ka varbūt uz tevi noraugās varbūt vairāk tā iemesla dēļ, ka tavs darbs ir publisks. Un es domāju, ka tad
ļoti iespējams, ka tad arī pārējā sabiedrības daļa jūstos tāpat, kā es jūtos ikdienas. Nu, man tiešām neceļas kaut ko pārkāpt publiskā vietā, tādēļ, ka es vienkārši zinu, ar ko es riskēju, un tas risks nekādā veidā neattaisnojas. Ja tas tā nostrādāt, nu var būt, ja es tā, nu, pati tā kā uz sevi tā paraugos, nu ļoti iespējams, jā, ka tas kādās reizēs ir man atturējis, varbūt pārkāpt par to zebriņu un par sarkano ātrāk pārskriet pāri. Ja es redzu, ka man apkārt ir cilvēki, un es zinu, ka labāk ne, neriskēšu. Bet tas, ko es gribēju vēl pieminēt, ka ja mēs šodien runājam par to, kā vēl var būt kaut kādā veidā veicināt uzlabojumus visā šajā drošības jautājumā, tad es iedomājos, es nezinu, vai tas tā ir, bet ļoti iespējams, ka kādam arī no vecākiem kaut kādā brīdī finanses ir tas, kas kaut ko izšķir, jo, ja mēs runājam par ķīveri, tad varbūt tas nav pats dārgākais pirkums. Lai gan tas arī kaut ko maksā, kaut kādu naudiņu. Mm-hmm. Bet, ja runa ir par autokrēsliņu, tad tas nav lēts pirkums, tas ir ieguldījums savā ziņā. Un tur, es domāju, es nezinu, tāpēc es saku, es nezinu, vai tas ir vai jā. Nav. Bet, protams, vienmēr var atrast iespējas, un tam, kuram būs tā izpratne, vēlme, tas atradīs iespējas, bet vai tas ir tā kā veicinoši tajā brīdī, nu vienmēr sakot, es lieku tikai aiz auss padomāt par to, ka var būt, ka šajā, nu, tajos brīžos, kad kaut kur ir jāizšķirās par labu tam vai šim, ka tas finansiālais jautājums arī var nospēlēt savu lomu, lai gan tur ir arī līdzīgi, kā jau arī Jānis minēja, tas piemērs par to telefonu stikliņu, ja, ko mēs uzliekam. Es ļoti labi atceros, ka Jānis Skutelis jau pirms vairākiem gadiem savā stand-up izrādē stāstīja joku par to, ka tad, kad tev ir jāpērk bērnam ķīveri, 30 eiro pa ķīveri, ak, Dievs! Un tad ir tas iPhone vāciņš, kur tad, nu, 30 eiro iPhone, nu, normāli, jo, nu, to, come on, tas ir jauns telefons, vai ne? Tas, nu, tā, bērnam ķīveri. Ja? Nu, tā kā, protams, tas ir tikai un vienīgi stāsts par mūsu vērtībām un tam līdzīgi, bet es tikai maz drusiņu, jā, liekai zaus, var būt padomāt arī par šo. Nu, kad šīs visas lietas nevienmēr ir, nu, jā, tas nav tomēr, tas nav zandalītis. Tieši tā. Mūsu sarunas izskaņā bija višķinī pamācījā. Ļoti labi, ļoti labi. Paldies, paldies. Mūsu sarunas izskaņā es gribētu varbūt tādus ceļa vārdus. Ko jūs katrs nu, tā kā pasvītrot, izvilkt ārā no mūsu stundas sarunas? Evers, atļaušos sākt ar jums, jo bijām kopā gan atklāšanas pasākumā, kur bija satiksmes ministrs tajā skaitā. Nu, kas ir tas, varbūt, ko jūs gribat iedot pasvītrojot ar traktu melnu svītru? Nu, mēs šeit aiz muguras redzam diezgan daudz ceļazīmes, un dzīvē viņas ir vēl daudz, daudz vairāk. Ja, tā dzīve nav viegls ceļš. Un man liekas, ka tas, ko varētu varbūt no, ne tikai no šīs diskusijas, no šīs kampaņas paņemt līdz, ka lai šī te, tā svarīgākā ceļazīme, tā priekšzīme, paliktu mums kā pietiekoši augsts prioritātes tarp visām pārējām. Mm-hmm. Paldies. Paldies. Andi, ko jūs paņemat, ko teicat? Nu, laikam pasvītrot. Viena ir, ka ieradumam tiešām ir liels spēks un ļoti liels spēks, un tāpat tās, kā mēs no rīta vakarā tīram zobus, tāpat tās mums vajadzētu veidot šo te ieradumu, mācīt sevi, disciplinēt sevi un mācīt, un tad viņš aizies vai nu pēc 28 vai pēc 38, varbūt kādam pēc otrās reizes, bet aizies absolūti automātiski. Tā ir viena lieta, un otrs ir, vajadzētu novērtēt to, ka mēs mācamies praksē, nevis teorijā. Līdz ar to šeit atkal tā loma ir vecākam. Mēs varam iemācīties noteikumus vienos kursos skolā, jebkur citur, bet mēs mācamies dzīvē praktiski piedaloties satiksmē. Lielākā daļa bērnu to dara pirmajās dzīves gados kopā ar vecākiem. Vai nu vismaz, ka tā skaitā pārvietojoties ar transportu līdz kopā ar vecākiem. Tā kā tas, ko mēs rādām ar savu priekšzīmi, kā galveno ceļazīmi, tas tiešām ir būtiski. Un tāpēc es aicinātu vecākus, arī tad, ja tas mazais bērns sēž aizmugurē, pašiem braucot arī nevirpināt par rokām savu jauno iPhone vai kādu citu ierīci, nerādīt to priekšzīmi un iespējams, arī pašam bērnam nedot jau braucot spēlēties ar šo te ierīci. Pirmkārt, slikti acīm, otrkārt, varbūt, kad jau tādā veidā veidosies
saikni, kad transporta līdzekļi paredzēts, tā skaitā, lai skatītos planšeti. Par to vajadzētu arī aizdomāties. Paldies. Jā, paldies. Karina, kāda būtu jūsu ceļa vārdi? Mana ceļa vārdi ir tāda, ka drošības jautājumi baudzinot bērnus nav diskutējami. Tas ir 100% jāizlem kā noteikums. Es no tā neatkāpjos un no paša maza vecuma izturam bērnu protestus un rādam labu piemēru, kad bērni jau spēj saprast, ka vecāki rāda piemēru un ka varbūt nerīkojās saskaņā savu padomu bērnam. Un tad pusaudžu vecumā vēl aizvien uzturam noteikumus, jo arī pusaudžu vecumā arī mūsu vecāku ietekme ir ļoti svarīga. Mūsos ieklausās, kaut arī izskatās, ka neieklausās. Man jūs otrais atzīmēs. Es roku, tas šis ir svarīgs. Jā. Ļoti, svarīgs jā, izturam. Un neticam visam, ko viņi saka. Ir arī tā lietas, ko viņi nepasaka par to, ka viņiem tomēr vecāki ir ļoti svarīgi. Un skaidrs, ka viņiem gribas tikt prom no mājām. Viņiem jāsaka visa tās lietas par to, ka viņi grib, nu, nezinu, tu man esi vajadzīgs, es gribu ātrāk prom no mājām vai kaut kā tamlīdzīgi. Bet ir tie noteikumi, ko mēs teiksim, viņi paliks. Viņi kļūs par viņu noteikumiem. Jā, kļūst par viņu noteikumu. Lielākā daļa. Paldies, piezīt. Jāni, jūsu ceļa vārdi. Jā, mēs šodien daudz runājam par to, ka vecākiem ir jābūt piemēram, bet es gribētu šito problēmu pagriezt bišķīt savādāk, un es gribētu teikt, ka šī diskusija nav domāta, piemēram, tikai jaunajām ģimenēm, kurās aug bērni. Šī diskusija ir domāta sabiedrībai un ikvienam cilvēkam. Nav svarīgi, vai tu esi bez bērnu vecāks, vai tevi 10 bērnu, vai tevi 20 mazbērnu. Viņa domāta jebkuram vecumam, jebkuram cilvēkam, un tikai šādā veidā mēs, ik katrs cilvēks, bērns skatās un mācās ne tikai no vecākiem. Protams, viņš to dara pirmkārt no vecākiem. Bet viņš iet arī pa ielu, viņš redz arī, ka pa ielu brauc onkulis bez ķivers, viņš redz arī, ka cita tanta veikalā bērnu nesprādzē mašīnā, kāpēc man jāpiesprādzējas un tā tālāk. Līdz ar to šie visi sīkumi patiesībā saliek kopā to lielo smuko puzlīti. Paldies. Punkts uz i, savā pusē. Jā. Es esmu par to, ka tāda preventīva darbošanās un tiešām daudz vairāk šādu te diskusiju, šādu sarunu, šādu kampaņu un uzrunāšanu, sabiedrības tāda kopēja uzrunāšana ir tas, kādu ceļu es izvēlētos. Protams, nenoliedzam droši vien arī sodmēri uzlabo visticamāk statistikas ailītes un tamlīdzīgi, bet es esmu par sarunām. Un tāpēc es ļoti, ļoti priecājos arī, ka man bija iespēja piedalīties šoreiz šajā diskusijā, jo man nākamnedēļ vecākajai meitai aprit 6 gadi, un šos 6 gadus es varu tiešām rokas sirds liekot teikt, ka es esmu runājusi ar savu smutu par autosēdeklīšu lietošanu automašīnās un par to, kā to pareiz darīt, par braukšanu pretēji braukšanas virzienam, skatu pretēji braukšanas virzienam un tamlīdzīgi, un es turpināšu to darīt, un jo mēs būsim varbūt vairāk, tā ir arī man jēgpilnākā lieta, manuprāt, kā es esmu izmantojis līdz šim savus sociālos tīklus, turpināšu to darīt, un domāju, ka jo mēs nu šādi būsim tādi feini un labi piemēri, vismaz kaut kādā ziņā, labi piemēri vairāk, jo tas arī nu tā daudz organiskāk un patīkamāk iedzīvosies sabiedrībā, nevis ar to pirkstu kratīšanu. Protams, es saku, droši vien nevar izbēgt arī bez tā, jā. Un arī to tevs pieminēto stučīšanu, bet varbūt tas... kaut kā, jo zini kā, neviens nav palicis gudrāks tajā brīdī, kad viņš tiek nosaukts par muļķi. Ja, tāpēc es esmu par to, ka mēs kaut kā tā ļoti... Ļoti feini to izdarām, un šis ir, manuprāt, viens brīnišķīgs veids, kā to darīt, šādas kampaņas. Forši, paldies tev. Te puiņi prasās zāles aplausas, kā uzreiz. Šī bija diskusija un saruna bērnu drošība uz ceļiem, ko darīt vecākiem un sabiedrībai. Es vēlos teikt jums katram paldies. Mums piedalījās CZD valdes priekšsēdētājs Aivars Senoks, Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas bērnu traumu, ortopēdijas un mugurkaula ķirurgs, Latvijas bērnu ķirurgu asociācijas prezidents Jānis Supenieks. Jānis, paldies arī jums, Bērnu slimnīcas bērnu psihiatrijas klīniskā klīnikas bērnu psihiatre Karina Bennerte. Karina, paldies jums. Tāpat arī valsts policijas prevencijas vadības nodaļas priekšnieks Andis Rinkevits. Paldies TV un radio radījuma vadītāja divu bērnu māma Rūta Vinska. Paldies, Rūta. Un ar jums bija kopā arī Ēvis Ceriņš. Paldies jums. Izmantojot iespējas, varbūt ieskatīšos, varbūt mums bija jautājumi sociālās tīklos. Nebija. Ok, kolēdzi ziņoku nebija. Tā kā šī tiešaide bija skatāma Facebook platformā, gan CSDD, gan IFA, gan bijakus Facebook profilos, tur apakšā ir podziņa share, jeb dalīties.
Ja ir iespēja, jums patika, jūs gribētu šo vēstu panest tālāk, lūdzu uzspiediet un padalieties to arī savos profilos, jo, manuprāt, stundas nogriezienā mēs izgājām cauri daudz vairākām vērtīgām lietām. Es ļoti ticu, ka būs cilvēki, kas arī gribētu to redzēt un noklausīties. Paldies jums, sargat sevi un brauciet lēnām par tiltu draugi. Tā.